Viņam politikā tikai algas interesē. Tevi vai tad neinteresē? Kuram negribētos vairāk pelnīt? Nē, nu gribētos, bet viņi taču tur miljonus pelna. Vai tiešām miljonus? Tiekam skaidrībā, cik pelna Latvijas pirmās personas. Valsts un pašvaldību amatpersonu algu apmēru nosaka Valsts un pašvaldību institūciju amatpersonu un darbinieku atlīdzības likums. Sākumā aprēķina bāzes mēnešalgas apmēru. Tas būs atkarīgs no tā, cik strauji ir augusi vidējā mēnešalga valstī un inflācija. Datus ņem par aizpagājušo un salīdzina ar iepriekšējo gadu. Cik liela bāzes mēnešalga būs nākamgad, ir zināms līdz kārtējā gada 1. Maijam. Te var redzēt datus par iepriekšējiem gadiem. Tālāk šo skaitli reizina ar ciparu, kas atbilst amata klasifikācijai. To var arī atrast Valsts un pašvaldību institūciju amatpersonu un darbinieku atlīdzības likumā. Piemēram, premjeram amata koeficients ir 7. Izreikināsim. 1205,71 € reiz 7. Nopaļojot sanāk 8,440 €. Tādu algu mēnesī 2024. Gadā saņem premjere, kā arī valsts prezidents, Saeimas priekšsēdētājs, Satversmes tiesas priekšsēdētājs un augstākās tiesas priekšsēdētājs. Šādi aprēķina algas arī citām amatpersonām. Pašvaldību priekšsēdētāju algas koeficients būs atkarīgs no iedzīvotāju skaita pašvaldībā. Salīdzinājumam te ir Eiroparlamenta deputātu alga. No 2023. Gada 1. Jūlija tā ir 10,075,80 €, pēc nodokļu nomaksas 7,853,89 €. Tas ir vairāk nekā saņem Latvijas ministrs pat pirms nodokļu nomaksas. Atsevišķas bāzes mēneša algas apmērs ir noteikts finanšu izlūkošanas dienesta amatpersonām. To rēķina, salīdzinot tieši finanšu un apdrošināšanas jomā strādājošo algas. 2024. Gadā tā ir 2,318,31 €. Un tas nozīmē, ka lielākā mēneša alga finanšu izlūkošanas dienestā ir 11,476 € mēnesī. Ņemot vērā plānoto pieaugumu 2025. Gadā, tā pārsniegs 12,000 € mēnesī. Tā kā bāzes mēneša algas apmērs 2025. Gadā citām amatpersonām arī ir zināms 1,278,05 €, varam aprēķināt, kādas būs algas. Piemēram, premjeram, prezidentam un parlamenta spīkeram 2025. Gadā alga pieaugs nedaudz vairāk par 500 €. Nedaudz mazāks pieaugums, plus 449 €. Nākamgad sagaida ministrus. Arī Saeimas deputātiem alga būs par 253 € lielāka. Taču eksperti jau brīdina, sabiedriskā sektora algas aug daudz ātrāk nekā privātajā. 2024. Gada sākumā algu pieaugums valsts un pašvaldību amatos nodarbinātajiem, salīdzinot ar strādājošiem privātajā sektorā, bija gandrīz divreiz lielāks. Vai tā arī būs turpmāk? Šo jautājumu politiķi sola skatīt, strādājot pie 2025. Gada budžeta. Savu viedokli raksti komentārā, un ja vēlies uzzināt, cik nopelna konkrēts ministrs vai deputāts, tad dodies uz Valsts ieņēmuma dienesta mājaslapas sadaļu amatpersonu deklarācijas. Vienkāršāk to atrast, ieguglējot VIT amatpersonu deklarācijas. Ievadi vārdu un uzvārdu un pēti atskaites par iepriekšējiem gadiem. Spied patīk un pārsūti šo video saviem draugiem.